Mākoņi ir savilkušies virs baltā nama un šobrīd nav skaidrs, vai aiz tiem ir saule vai tomēr nāks negaiss. Jā, un Andreju Žagaru, operas direktoru krēslā, pēc 17 gadiem nomainījusi sabiedrībā mazzināmā Inese Eglīte. Ar viņu arī mēs šorīt mēģināsim iepazīstināt mūsu skatītājus. Labrīt! Labrīt! Jūs jau esat bijusi tagad operā. Kāda tur valda gaisotne gaiteņos? Jā, es satikos ar cilvēkiem, un cilvēki tiešām ir neziņā un pēc ļoti ilga stresa, un tāpēc priecīgi beidzot dzirdēt, kas tad notiks tālāk, un redzēt dzīvus cilvēkus. Bet tas skatījums nākotnē ir tāds cerīgs un optimistisks? Jā, pirmā lieta ir tiešām tikšanās ar cilvēkiem un veselīgas darba vides veidošana, attiecību veidošana, kas, protams, nenotiek uzreiz, jo savstarpējā uzticība nenotiek uzreiz. Un, protams, arī repertuāra turpinājums, visu pieteiktā repertuāra 2014. Gadam, lai nodrošinātu to operas kvalitāti, kāda viņa ir bijusi un vēl labāk. Protams, Es atvainojos. Opera ir tāds ļoti sarežģīts organisms un jau iepriekšējos gados ir bijušas nesaskaņas starp ministriju un operu. Kāpēc jūs izdomājāt, ka gribat mēģināt vadīt šo lielo sarežģītu organismu? Kas bija tā jūsu motivācija startēt šajā konkursā? Tad, kad es pieteicos, es nezināju, ka es būšu valdes priekšsēdētāji. Bet, protams, es cerēju, ka es būšu valdes loceklis, bet man ir pietiekoši liela biznesa bagāža, un šī ir praktiski diskusija par to, vai opera ir menedžmenta postens, vai tas ir mākslinieciskais postens. Un, ja mēs ņemam pasaules piemērus, tad ir dažādi. Stokholmas operā ir bijusi operdziedātāja, kas ir intendants, un Metropolitēnā tas ir producents, Sidnejā ir jurists, kas ir strādājis bankā, ir ļoti dažādi, bet tas, kad tas ir uzņēmums, kam ir nepieciešama pārvaldība, par to neviens nešaubās. Vai operai jābūt biznesam? Opera ir valsts uzņēmums, kas pilda valsts funkcijas. Tas nav bizness. Tas nozīmē, ka ir jārada izcils izrādes. Un jāpiesaista skatīt. Bet jums šobrīd tomēr nāksies veikt finanšu auditu, vai ir jau tādas, kādas acīm redzamas dīvainības un pārsteigumas saistībā ar finansēm? Līdz šim es esmu operējusi ar publiski pieejamiem datiem, kas iespējams nav pilnīgi. Un jebkura vadība, kas nāktu, gribētu iepazīties ar situāciju, ko es arī darīšu. Situācijas iepazīšanās tas ir analīze un arī audita veikšana. Jūs sacījāt, ka turpināsiet darbu pie nākamā gada repertuāra. Kazams sponsori ir izteikušies līdz šim atbalstītāji, ka nedaudz iepauzēs, paskatīsies un negarantē, ka šobrīd turpinās tādu pašu atbalstu, kā operē tajā brīdī, ka to vada Andrejs Žagars. Ar sponsoriem ir, es jau esmu plānojusi tikties, tāpat kā darbiniekiem, tā ir nākošā no lietām, un es saprotu sponsors. Viņu interese, es nedomāju, ka ir Žagars, viņa interese ir izcila opera. Par ko arī mēs runāsim. Bet cik nozīmīgi sponsora atbalsts ir jūs situācijā, ja sponsori tomēr kādu laiku vēl atsakās atbalstīt operu, tas būtu būtisks finansiāls trieciens? Operai ir dažādi sponsori un mecenāti. Un viņus var arī paplašināt, ne tikai esošie, bet iegūt arī jaunus. Bet kas ir šobrīd tie argumenti, ko jūs viņiem liksiet priekšā, ja teiksim, mēs ziņās arī stāstījām, ka teiksim, Andra Neiburga ir izteikusies, ka viņi gribētu redzēt, ka jūs pierādat sevi. Kas ir tie argumenti, ko liksiet priekšā, lai viņi, teiksim, šo atbalstu tomēr turpinātu? Opera ir ļoti liels saskaņots mehānisms. Tas ir kā liels kuģis, kurš nevar pagriezties, tāpēc ka viens svilpi krastā. Viņš ir ieprogrammēts vairāk gadu garumā ar kompetentiem cilvēkiem, kas tur strādā. Bet kas būs tie argumenti, teiksim, tādi reāli argumenti, ko jūs teiksiet, tā. Es varu, tāpēc lūdzu naudu atstājiet? Tā programma, tas repertuārs, kas ir ieplānots, tas būs. Sakiet, kas ir pēdējā laika labākais, ko jūs pat esat redzējusi Latvijas Nacionālajā operā? Es varbūt tad mazliet arī par senākām lietām, jo es operu tiešām apmeklēju ļoti sen. Un es taisu nākotu šajien domāju par tām operām, kuras man ir atstājušas iespējas, tad tā viena no tām ir ļoti sen, kas ir Alčīna 90. Gadu beigās ar Sonoru Vaici un Antoņenko, kurš bija kontratenors tajā laikā. Un pēc tam bija arī Seviļas Bārdzinis ar Elīnu Garanču lomā un, protams, Nibelungu Gredzens, kas ir liels, ļoti liels notikums ne tikai Eiropā, bet pasaulē, jo nav daudz vietu, kur iestudē īpaši visu tetraloģiju. Sakiet par trešo valdes locekli. Tad tiks izsludināts konkurss. Kādas jūsuprāt iespējas Andrejam Žagaram tikt šajā amatā?
Tas viņam pašam jāizlemj. Bet ja viņš piesakās, vai jūs redzat būtiskus šķēršļus, jūs atbalstāt viņa darbību operā turpmāk? Es izskatītu jebkuru variantu darboties valdē. Bet viņa līdzinējais ieguldījums operā, jūsprāt, ir pietiekami nozīmīgs, lai tas būtu tiešām vērā ņemams punkts, lai viņam būtu iespēja turpināt savu darbu? Es domāju, ka ir pietiekoši daudz kontroversiju, bet neviens nenolieks arī Andreja Žagara ieguldījumu. Vai jūs esat ar viņu tikusies? Nē. Vai jūs gribētu? Jā. Es noteikti gribētu parunāties, jo tas ir tikai civilizēt vienai vadībai nodot lietas nākošajai. Vai jūs pēdējās dienās esat tikusies arī ar kultūras ministri? Kopš nozīmēšanas neesmu tikusies. Vai jums būtu būtiski ar viņu runāt un redzēt viņas tādu, uzzināt viņas skatījumu uz operas nākotni, kas bija tas, kas viņu neapmierināja Andreja Žagara darbībā, kā zināms? Protams, jo kultūras ministrija ir kapitāla sabiedrības turētājs. Akcionārs un kultūras ministri tieši atbildīgi par operu. Līdz ar to tā satē sadarbība ir jāmāk. Vai jums šobrīd šķiet, ka kultūras ministrei bija kāds īpašs skatījums uz operas nākotni, kas lika veikt šādas darbības operas vadībā? Kultūras ministri izteica neusticību. Viņa, kā es minēju, ir kapitāla sabiedrības turētājs. Viņai ir iemesli. Es domāju, ka viņa arī varētu komentēt to vairāk. Kultūras ministra vakardien paziņoja, ka no operas gada balvas, teiksim, kases ir pazuduši 200 ielūgumi, viņi vērsīsies knabā. Vai jūs esat, vai jums ir zinām šī situācija un vai jūs zināt, kur šie 200 ielūgumi ir palikuši? Es tikai sāku izpēt. Un tad, kad es nonākšu pie rezultātiem, man būs kaut ko teikt. Kur mēs sākāt izpēt? Tas ir es sāku iepazīties, ja ielūgums es nesāku skaitīt, es sāku darbu. Vai jūs pati apmeklēsiet šo pasākumu trešdien? Jā. Tas ir jūsu pienākums? Tas ir mans pienākums šajā brīdī. Jums būs arī kāda īpaša runa? Nezinu vēl. Jāgatavo, jāsāk strādāt. Labi, jāsaka, jums liels paldies šajā rītā, ka atnācāt pie mums uz sarunu. Vēl veiksmi un noteikti izturību arī šajā nopietnajā amatā. Paldies.